Sveicināti Cesvaines pilī. Sveika, Linda, prieks tev redzēt. Izstāsti, kas ir Cesvaines pils un kāds ir tā stāsts, jo jāsaka godīgi, es šeit pirmo reizi. Cesvaines pils ir Eiropas mēroga historisma paraugs. Jā, te iespējams man nedaudz jāpaskaidro. Historisms, tas ir mākslas veids, kas attīstījās 19. Gadsimta vidū, un šī virziena arhitekti atdarināja dažādus vēsturiskos stilus, tos papildinot un kombinējot. Un, lai rastos senas arhitektūras iespējas, prominentie Berlīnas arhitekti Cesvaines pils būvniecībā izmantoja romānikas, gotikas, renesanses un jūgens stila elementus. Ir tādi viesi mums, kas vienkārši atbrauc, jo viņi grib paskatīties no ārpuses šo te ārējo tēlu. Viņus pat neinteresē, kas iekšā atrodas. Jā, viņiem tiešām saistoši ir šī fasāde, tas, cik viņi ir grezni, cik viņi ir interesanti. Jā, teiksim, arī šī mākslinieciskā apdara, pat tur, kur viņa nav atjaunot, kur viņa nav restaurēta. Jā, viņa ļoti spilgti atspoguļo to laiku un to sadzīvi. Jā. Nu tad šķiet, kad ir pienācis laiks doties arī pilī iekšā, jā. Mazēto no iekšpuses. Jā. Dodamies? Dodamies. Cesvaines pils kā kultūras maks centrs piedāvā daudzveidīgas kultūras aktivitātes. Jā, un viena no šīm aktivitātēm pilnīgi noteikti ir koncerti, dažādi muzikāli sniegi. Un arī šajā vasarā mēs piedāvāsim saviem apmeklētājiem katru nedēļas nogali, praktiski jūlijā un augustā, klasiskās mūzikas baudījumu, jā, katrs varēs atrast priekš sevis kaut ko. Papildus Cesvaines pils vēstures līkoču izzināšanai jūnija mēnesī iespējams aplūkot divas jaunas izstādes. Jāņa Rozentāla mākslas skolas kvalifikācijas darbu izstādi Asaru sēklas, kā arī Dainas Sinkevičas mandala izstādi Svinam dzīvi. Bet nu, Eita dodas izbaudīt skatu, kas paveras no Cesvaines pils augstākā torņa. Linda, kas ir tas, ko mēs redzam tagad no torņa? Šobrīd mēs redzam skatu uz visu Vidzemes klājumu. Ja? Tā kā visu Vidzeme mums šobrīd ir pie kājām. Un tad, kad ir rudens, tad ir zelta rudens nesliktāk šeit Cesvainē, kā Siguldā. Nu, no šajienas tiešām pavarās ļoti skaists skats. Un man šķiet, ka viņš ir skaists uz visām pusēm. Jā, jā. Savukārt Cesvaines pils pagrabstāvā iekārtots restorāns. Tātad pēc izzinošas pastaigas pilī nav jālauz galva, kur remdēt izsaukumu. Viss ir šeit uz vietas. Kas interesanti, restorānā iespējams uzrakstīt un nosūtīt kartiņu draugam, kas ir kā aicinājums apmeklēt Cesvaines pili un iespējams saņems arī kādu bonusu no restorāna vai no pašas pils. Un es šoreiz kartiņu nosūtīju Nikijai, jo es gribu, lai arī viņai ir iespēja un pamudinājums atbraukt šajieni. Un tālāk Nikija Keitai sarūpējas kādu brīnišķīgu izklaidi, protams, ieturot vēsturiskā šarma noskaņu. Zirgu stāles pakavs atrodas vien 7 minūšu brauciena attālumā no Cesvaines pils, tādēļ šos galamērķus ir ļoti viegli apvienot. Zirgu stāles pakavs agrāk par savu galveno darbības virzienu bija noteicis jāšanas sportu un jauno sportistu sagatavošanu. Bet šobrīd liels uzsvars tiek likts uz tūrismu, un tas nozīmē, ka Keita šodien dosies izjādē ar zirgu. Kas ir galvenais mums, lai tad, kad ir atbraukt pie mums ciemos, tā teikt, baudīta daba, zirgi, viss pārējais, lai cilvēks aizbrauc projām smaidot. Ja? Un ja cilvēks ir apmierināts un viņš smaida, tā tad viss ir okei, okay, viss ir izdevies. Ja? Tagad kāpsim zirgā un iesim uz mūra loka tiltu, kas ir ļoti skaists un ļoti jauks un arī skatāms objekts. Jā. Labi, aiziet! Sveika, grācija! Sākumā Keita nedaudz iepazīstas ar zirgu, un tad jau arī tiek kāpts zirga mugurā. Līdz šim es nekad neesmu sēdējis zirga mugurā. Nu labi, varbūt vienreiz, kad man bija 4 gadi, bet nu, tādā nopietnā vecumā nekad es ar zirgu neesmu jājusi, un šī būs man pirmā reize. Pēc pāris pirmajiem noietajiem metriem es jau jutos diezgan brīvi zirga mugurā un pati par to biju pārsteigta. Es sākumā domāju, ka mēs aiziesim pie upes un tad es kāpšu no zirga un tad zirgs kāps upē, bet izrādās, ka man ir jākāpj ar visu zirgu. Pats labākais ar visu tiltu kopā, ka šeit ir tā upe. Ja? Un vēl upe ir īpaša nozīme, ka viņa tek no rietumiem. Ja?
arī tur ir savi ticējumi. Jā. Bet šis ir tāds galamērķis, kur var noteikti atnākt zirga mugurā pasēdēt. Pasēdēt un arī pēc tam paši var atnākt papeldēties, tā teikt, viss notiek. Tas bija vienkārši neaprakstāmas emocijas, sēdēt zirga mugurā, kad blakus otrs zirgs šļakstās, un tā šļaka ciet pa gaisu un apšļaksta tevi, un viss ir tik fantastiski. Ai, labas, ne, Naču. Ai, jā, un tagad abas kājiņas ārā. Aha. Liecamies uz priekšu. Mhm. Un var, ir. Super, paldies, druper. Paldies, Grāci! Super, paldies. Druper! Paldies! Nu, vat! Bet ja vien ir tāda vēlme, jātnieku sporta klubs Pakals izjādes piedāvā arī pa citiem maršrutiem. Pļāvas, meži, upe, nu, uz upi tāpat varam iet, vedot pie rokas. Vērts sakot, viss notiek, prasam klientu turistu vēlmes un darbojamies. Jā. Un arī noteikti šis ir tāds galvmērķis, kuru var pēc tam nu, ne tikai izjāt ar zirgu, bet vēl kaut ko arī padarīt. Arī pikniks, te var pikniks un spēles spēlēt. Un kā teikt, tālāk, kad ir izjāts ar zirgiem pajāts, atrodamies mēs 19 km no Madonas un 4 km no Cesvainas un 28 km no Gulbenes.